Nākošais jautājums ir par Agnes Mota mērķa dotācijas autoceļu ielu fondam pieskatot līdzekļu izdevumiem. Lūdzu. 16. Gadā plānotā mērķa dotācija ir autoceļiem 187,542 eiro. Un atlikums no 15. Gada ir 40,486,16 centi. Tas kopā sastāvda 928,028 eiro un 16 centi. Tādi vien lielākoties tiks veikti autoceļu ikdienas uzturēšanas darbi. Un kā arī ir tāds darbs, mums tiks izsludināta autoceļu projektēšana, kur ieplāno 40,000 eiro projektēšanai un 20 eiro pārbūvēju līdzfinansējumā. Tad mums arī ir pamatojoties uz ministru kabineta 173 noteikumiem valsts pamata budžeta valsts autoceļu fonda programmai piešķirto līdzekļu izvietošanas kārtībai un Aglonas novada dodums autoceļu un ielu fonda pārvaldīšanas kārtībai ir sastādīta arī 3 gadu finansējuma izlietojuma vidējā termiņa programma. Tas ir 16. un 18. Gadam. Un tātad pirmais punkts būtu apstiprināt Aglonas novada pašvaldības mērķa dotācijas pašvaldības ceļiem un ielām izlietojuma vidējo programmu 16. 18. Gadam. Un otrais punkts ir apstiprināt Aglonas novada pašvaldības ceļu un līdzekļu sadaļu 16. Gadam fonda tāmi. Tā, lūdzu, varbūt ir kādi jautājumi. Lūdzu. Ir jautājums. Mēs tā balsosim, bet atklāt sakot, mēs jau par to nobalsojam. Par ko jūs balsosiet? Par ceļiem balsosim. Ar kur ir nobalsosim? Nobalsos, ar otrs balsojums, varbūt kādas izmaiņas, varam nozīmes taisīt. Vajag. Problēma. Nevajag. Šeit ir, mēs balsojam par mērķa dotāciju, par izlietojumu. Mēs balsojam par... Es gribētu dzirdēt manu skaidrību, tad es atsaucu uz savu skaidrību. Kāds? Nu kā, nu viņi, ja man pasaka, ka nevajag... Nē, nu vajag. Es no Aivara tikko dzirdu. Nevajag. Ka mums tagad vajag apstiprināt mērķa dotāciju. Es skatos, ko mēs jau apstiprinājam mērķa dotāciju. Vidējā termiņa programma 16. Es par to nerunāju. Par... To programmu visu tie. Bet to, ka mēs tagad gribam stiprināt mērķa dotāciju, kuru mēs jau apstiprinājam. Tā, lūdzu, jūsu priekšlikums. Man nav priekšlikums. Man jau bija priekšlikums iepriekš. Un sākumā vienu, tad lūdzu. Jā, par cik ir arī klāt vēl otrs jautājums. Tad tā, par otru ir balsu? Vai? Jā. Ar nu, un arī tur šeit ir pielikumā fonda tāme. Tur tieši ir pa darbu veidiem jau ir jāraksta. Tieši tā. Lā, kā mēs no sākuma darām? Mēs izskatām, kādus darbus mēs veicam, par to nobalsojam. Un tad kopēji balsojam par budžetu. Mēs tagad nobalsojam kopēji un tad viņu sadalām. Izdomājam, ko mēs darīsim. Tā ir loģika. Nu, ja nav logikas, varat nebalsot, jā, bet lūdzu, kas par šo lēmu projektu lūdzu balsot? Lūdzu, tā kā iet audi ierakstīšana, nosauciet punktus, par ko balsu deputāti, lai pēc tam nebūtu domstarpības. Apstiprināt Aglonas novada pašvaldības mērķa dotācijas pašvaldības ceļiem un ielām izlietojuma vidēja termiņa programma 2016. un 2018. Gadam. Lūdzu balsojam. Kas par to? Lūdzu balsojam par? Pret? Pret Krimāna kungs? Atturas? Rešenko kā bija? Es atstādinu, es jau par to nav. Atstādinu, jā? Tā. Pašvaldības ceļu fonda līdzekļu sadalē 2016. Gadam ir budžetā iekļauts, bet šeit ir klāts sadalē. Jā? Tabula tā ir. Par sadalī balsot varētu. Jā? Bet te arī ir uzrakstīts sadalē. Lūdzu, kas par otro apstiprināt sadalē 2016. Gadam? Lūdzu, balsoja par? Par šito, jā. Pret? Atturu pret Krimānu kungs.